Man liekas, ka sportā vispār kopumā pasaulē ir tas ir zaņķis. Visi tā, ja mēs skatāmies uz visiem tie futbola skandāliem, starptautiskās olimpiskās komitejas skandāliem un tā tālāk un tā tālāk, faktiski katrā gandrīz sporta veidā mēs atrodam kaut kādu šādu netīrību. Un līdz ar to, man liekas, ka šie cilvēki arī uzskatīja, ka viņi jau nedara neko traku. Un varbūt, ka tāpat ir tā paaudze, kas uzskata, mēs bijām višķi veiklāki vienkārši. Mēs nu, visi jau tā dara. Un to es arī redzu tagad Olimpiskajā komitejā, ka mums ir vesela daļa, tie ir daļa no cilvēkiem, kas to uztver normāli. Kā cars drīkst tā darīt? Tas mūsu domāšanas veids ir vienkārši traģisks brīžiem. Un daži vēl gribēja, tagad, kad es runāju ar kolēģiem, kā jūs domājat par 26. Nē, tikmēram ir noteikti jāpaliek amatā. Bet tā ir tā, nu, tas ir tāds, nu, reāli cilvēks 70 plus vai 65 plus, ja, un tad viņi to uztver par normālu lietu. Bet tas, kas ir, man liekas, kas ir pozitīvs šī laikā noticis, ir paaudzes nomainījušos. Daudzās federācijās ir ienākuši jauni cilvēki, ir nomainījušos paaudzes. Un ir atnākuši cilvēki, kam tas nav okei. Tas, lai arī varbūt, ka tas nav likuma pārkāpums, bet tas ir absolūti klāji interešu konflikti.